Re, viss ēters ir te! Pēc ģenerāla prokuratūras lūguma Saeima šodien izdeva krimināla vajāšanai deputātu Mārtiņu Bondaru par savulaik ar sievu noslēgtu līgumu par ģimenes īpašuma tiesībām. Izmeklēšanā jānoskaidro, vai līgums par īpašumu šķirtību nav noslēgts ar atpakaļajošu datumu, lai izvairītos no mājas arestēšanas Latvijas Krājbankas lietā. Un stāst Madara Līcīte. Abu laulāto Mārtiņu un Ievas Bondaru parakstus līgumu par mantas šķirtību tikuši apliecināt pie notāras 11 gadus pēc dokumenta sastādīšanas un mēnesi pēc Bondaram nelabvēlīgā pirmās instances sprieduma Latvijas Krājbankas lietā. Uzrunājot Saeimas deputātus, Bondars citēja Britu grupas The Beatles dziesmu ar vārdiem "Es esmu atpakaļ Padomes Savienībā". Šodien manas tiesības aizstāvēt manu godu un vārdu ir atņemtas. Tagad ir tikai jautājums par tiesu. Tagad nav jautājums par to, vai es sev varu aizstāvēt kā politiķis. Es nevaru sev aizstāvēt priekšvēlēšanu laikā kā politiķis pēc šādas rīcības. Opozīcijas deputāts Aldis Gobzems sēdē atzina, ka viņš vienmēr ir balsojis pret deputātu izdošanu kriminālu vajāšanai, pat tad, ja iespējams tam ir pamats, jo lielākā daļa Saeimas deputātu nav profesionāli juristi. Tā problēma Latvijā ir tāda, ka cilvēku reputācija iznīcina vienkārši paziņojot, ka viņš par kaut ko būs, var būt nākotnē atbildīgs. Un tas nav pareizi. Par Bondaru izdošanu balsoja 80, bet pret bija viens deputāts. Pēc deputāta izdošanas krimināla vajāšanai viņš var pilnvērtīgi turpināt darbu, piedaloties Saeimas un komisijas sēdēs un saņemt pilnu atlīdzību par deputātu pienākumu izpildi. Madara Līcīte, Ingūns Graudiņš, Latvijas televīzija.